bret. Iau TV report. Škoda, și tu sunt de vis. Bled, uznau nek mas cilvēku, bet jebilo, bled, vairāk nekā, bled, kas tu nāku bremzē. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava. Hľadám novú trasu. A on tá ústran telhá. Bļais, gan iziepēr tam kurnā. Bet tas izlīd uz manu jostu. Šis, sūka, laiš, bet nāk pretī. Ojojojojojo, tas pa paukšu mātu brauc. Bļēt, ciet bremzē. Alu, tais jau svaļā. Juhuuu! Divi trakie kurjeri, bļeļ. Otrā piegāda, bļeļ. Pidā. Ādre, kurje! Pagaidi, neko nedara. Pie benzintanka, tu sīkais. Es bišķi sasmatrēl savu. Pagaidz, pus mašīna nokāvu 10 sekundes, jā, pagaidz. Tā, tā es izsakūvu momentu, bļēt. Lā. Mācīt rakst, oh, no, ātrēji kurjori, bļa, aizskrēm. Bļa. Jā, taču pa nevaru braukt, nevajag tu smilts pagājies aizies, bļa. Bē. Tikai domā, laikam, kas pa nahuj. Ātrais kurjers, bļad, nozitās. Bļad, tu tvāks esi. Es nedomāju, ka tu tā, bļad, izdarīties. Škoda man te, bļad, tev galā kolēni gribas.
Tas joprojām te stāv. Ceļ. Bet jau ir palīdzis man pusēnā. Блядь. Ты можешь когда пиша, а зэкша, блядь, Иисус, когда фиц. Тебе что, блядь, делать нехуй? Aha. Okei. Papiksē šito te idiotu ar garo treileru. Viņš speciāli nelaiž garām. Tūlīt būšu. Kamera, kamera. Jo, tagad filmē, tagad filmē. Aha, redzi, trailer tagad novietas.